Ideja par māksliniecei Aleksandrai Beļcovai veltītas izstādes veidošanu radusies Ukrainas kara iespaidā. Romāna Sutas un Aleksandras Beļcovas muzeja vadītāja Natālija Jevsejeva pirms vairākiem gadiem izveidoja divas vērienīgas izstādes Latvijas Nacionālajā mākslas muzejā un izveidoja arī monogrāfiju, bet daudz fakti no dienas grāmatām un vēstulēm palika ārpus tam. Tagad ir pienācis brīdis atklāt un skatītājiem parādīt vēl nezināmās Aleksandras Beļcovas dzīves un daļradas šķautnes. Ieskats izstādē Anetes Lesītes sižetā. Izstāde iekšējie dialogi Romānas Sutas un Aleksandras Beļcovas muzejā atklās vēl neredzēto Aleksandru Beļcovu. Ideja par izstādi radusies Krievijas iebrukuma Ukrainā iespaidā. Es izjūtu kaut ko līdzīgu, par ko es lasīju Beļcovas dienas grāmatās, kad cilvēki dzīvoja otrā pasaules kara gaidās, katru dienu lasot avīžu ziņas, klausoties radio. Un es sapratu, ka tas uztraukums un tās pārdomas, ka tas viss ļoti atbalsojas manī. Un te es pēkšņi sapratu, ka arī biogrāfijas fakti daži Beļcovai kaut vai izcelsme, ka viņos pusi ir ukrainieti. Viņi nekad ne anketās, ne citos avotos nerakstīja savu tautību kā ukrainieti. Viņi sevi uzskatīja par krievieti. Un toreiz neviens šīs lietas neakcentēja. Viņi ir ukrainieti no mammas puses. Mamma bija popa meita, Bielanoviča uzvārds. Un tēvs viņai bija Baltkrievs. Un faktiski viņai pa visu pasauli bija izkaisīti radinieki. Māksliniece Aleksandra Beļcova piedzima un pavadīja jaunību Černigavas guberņā. Atbrauca uz Latviju laimes meklējumos atbildot uz nākamā vīra Romāna Sutas aicinājumu. Viņa tāpat, kad daudzi inteliģences pārstāvji visā pasaulē, viņa jūta līdzi kreisajām idejām. Nu, tādu cilvēku bija daudz to laiku, arī Latvijā. Un viņa novēroja visus tos procesus, kas notiek Eiropā, šīs otrā pasaules kara gaidas, un rakstīja dienas grāmatā, kā cilvēki rēģē uz katru ziņu. Izstādē būs iespēja aplūkot vēl neredzētu Aleksandras Beļcovas akvareļu ciklu un vairākus privātu kolekcijās uzietus un tagad speciāli restaurētus darbus. Liela būtiska šis izstādes daļa ir viņas tāds biogrāfijas cikls, akvareļu cikls, ko viņa veidoja jau 70. Gados. Viņa iepazinās ar Māri Čaklo, gribēja viņa kopīgi izdot zejoļu krājumu, kur būtu Čaklā zejoļi, un Beļcovas ilustrācijas, un tas viss būtu saistīts ar gadsimta notikumiem un Beļcovas dzīvi. Bet tā arī šis projekts nerealizējās, bet akvareļi tapa. Šogad marta beigās tiks svinēta Aleksandras Beļcovas un Romāna Sutas meitas Tatjanas Sutas simtgade. Vajadzēja mums arī iekļaut Tatjanas Sutas portretu, kuru gleznoja Beļcova šīs tapa 50. Gados. Lasot dienas grāmatu un vēstuļu fragmentus, atklāsies daudz ļoti personisku un intīmu izjūtu. Atklāti aprakstītas arī ciešanas, kādas sagādāja kopdzīve Romānu Sutu. Te ir pilns ar viņas pierakstiem par šķiršanos, par romana raksturu, par to, cik viņai ir grūti. Un, nu jā, varam iedomāties, kā viņš visu laiku viņu kritizē. Nu, to pat grūti izturēt man, lasot šo visu, kur nu vēl bija viņai. Bet mūžu nogalē, tad, kad viņai jautāja, kā tad bija tā kopdzīvā romānu, un viņa atbildēja, viņš bija visinteresantākais cilvēks Rīgā, un dēļ viņa bija vērts ciest. Izstādē ielūkojās Aneta Lesīte un Krišjāns Leitis no Latvijas televīzijas.